Re, viss ēters ir te! Slikti izbraucami gan valsts, gan pašvaldību ceļu, nemitīga sniega tīrīšana, gan ar tehniku, gan rokām. Tāda šodien ir situācija Kurzemē. Tā ir kā cīņa ar vēdzirnavām, saka Kuldīgas novadā. Ceļi tik un tā ir grūti izbraucami, bet to tīrīšanā tiek tērēts liels finansējums. Vakarpusē gan Kuldīgas, gan Talsu novadā nolemts, ka skolēni turpmākās divas dienas mācīsies attālināti, lai neiekļūtu bīstamās situācijās uz ceļiem. Lai nokļūtu no Skruntes uz Kuldīgu, ar nepilnu pusstundu nepietiek. Šoreiz ceļā pavadītais laiks jāreizina ar divi. Daudz automašīnu šai maršrutā nesatiekam, bet visi sastaptie brauc atbilstoši aizsnigušajai brauktuvei un sliktajai redzamībai. Kuldīgas rātslaukumā šobrīd ir iztīrīti vairāk celiņi, pa kuriem tad cilvēkiem nokļūt tur, kur nu viņiem vajag. Bet te pa vidu, tik tā pa īstam var redzēt, cik te daudz ir sasnidzis. Un tieši pusdienas laikā Kuldīgā arī ir konstatēts, ka ir visdziļākais sniegs, tie 40 cm. Tā ziņo Latvijas vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centrs, un arī Kuldīgas novada dienests atzīst, tik galā ar sniegu tā šobrīd ir kā cīņa ar vēdzirnavām. Pilsētā strādā 7 traktoru vienības un viena kaisāmā mašīna. Tomēr jau pēc pāris stundām viss atkal ir aizputināts. Pieņemsim mēs šo laukumu pirms pusotras stundas ar kolektīvu palīdzējām sētniekam notīrīt, un tagad varam jau redzēt, ka te ir kāda 15 cm sniegs uzsnidzis. Tādēļ varbūt mēs aicinātu arī cilvēkus, varbūt strādāt attālināt, ja ir tāda iespēja. Vakaros mašīnas iebraukt sētās, lai vieglāk būtu pat nakti, kad mūsu tehnikas tīrīs, lai nebūtu apgrūtinājumi visādi un šķēršaļi. Uz pasa daļu pasīt vajag kungiem beigusies no gudeniekiem. Kā jūs tikāt ārā no gudinieki? Tur ir daudz labāk nekā šeit. Diemžēl esmu izbrīnīta. Domāju, nevilk zābaks, jo domāju, ka te būs viss notīrīts, bet diemžēl. Aizsnīt sakal pa jaunu, tad jums iznāk grūti. Man nekas tāds darbs. Nu, meitenes jau žēl. Viņa man varbūt meita. Viņa tā ir divreiz jaunāk pa mani. Bet pēc pasīts jātiek? Nu jā, nu tur jau tā nelājuma. Kuldīgas novada pašvaldībā atzīst, pagastos ir ļoti daudz zvanu no iedzīvotājiem par ceļu slikto stāvokli. Šobrīd tieko darīts viss iespējamais, pagastos darbojas 28 tehnikas vienības. Šobrīd prioritāte ir skolēnu maršruti, kā arī A un B klases ceļi. Bet skaidrs ir, ka mēs visus to šobrīd ļoti labā stāvoklī savest nevarēsim. Mēs strādājam. Dažās dienās varam pie šādas snikšanas iztērēt absolūti visu 2-3 mēnešu plānoto ziemas finansējumu tieši sniegas čūrēšanai. Šī jau ir kāda 4. Reize vismaz līdz pusdienām un tagad, un vēl jau vakarā dabūs nākt. Vēlāk, ka būs lielākā, tad jau traktors nāks no te. Arī Talsu apkārtnē ir kritiski slikti braukšanas apstākļi un autoceļu uzturēšanas darbi ir maz efektīvi. Arī te daudz zvanu no iedzīvotājiem un sūdzību par aizputinātajiem ceļiem. Talsos sastaptajiem iedzīvotājiem dažāds viedoklis par esošo situāciju. Nav jau jēga arī tīrīt sētniekiem tagad, jo, bet izvarīst varam, viss ir kārtībā. Super! Lai tik snieg. Burtiski pēc 10 minūtēm jau ir saga. Nu, es reiķināju, ka mēs nezinu, tie 5 cm, 45 minūtes, nu viņi ir apakaļ. Kā ir autovadītājiem Talsos? Ļoti grūti. Ļoti grūti, ielas nav iztīrītas, pie veikaliem ir ļoti grūti. Pēcpusdienā gan Kuldīgas, gan Talsu novados pieņemts lēmums, ka sniega stihijas dēļ divas dienas mācības skolēniem notiks attālināti. Kuldīgas novadā informē, ka skolās būs tikai dežūrklases, ja nu kāds ir atnācis uz skolu, bērndārzi darbosies. Esot satiksmē pa grūti izbraucamajiem ceļiem, novērojām, ka autovadītāji ir ļoti izpalīdzīgi, redzot, ka kāds iestridzis sniegā, tam steidzās palīgā. Arī mūsu mašīnai šāda palīdzība bija nepieciešama. Ieva Benefelda, Lants Peršavits, Skrundas televīzija, sadarbībā ar TV9 pakalni.